Cienījamie kolēģi, izskatām likumprojektu grozījumu bērnu tiesību aizsardzības likumā numuru 248 pirmajā lasījumā. Grozījumu likumā nepieciešami, lai veiktu precizējumus saistībā ar 2023. Gada 20. aprīlī pieņemtajā likumā grozījumu bērnu tiesību aizsardzības likumā ietvertajām tiesību normām, saskaņā ar kurām bērnu tiesību aizsardzības likuma pirmajā pantā iekļauta termina ģimeniska vide definīcija un 31. Panta trešajā daļā iekļauts uzdevums ārvalstu adopcijas komisijai sniegt atzinumu, kurā ietverams secinājums, ka adoptētāji ir laulātie Latvijas Republikas satversmes 110. Panta izpratnē. Ir konstatējams, ka pieņemtajā likumā termins ģimeniska vide ir definēts pārāk plaši, aptverot arī bērna bioloģisko ģimeni, uz kuru termina ģimeniska vide lietojumu nevajadzētu attiecināt, jo ģimene ir bērna ģimene, nevis ģimeniska vide. Šādu izteiktu jēdzienisku nošķīrumu starp bērna aprūpu savā ģimenē un aprūpas vidi, kura tiek nodrošināta bērnam, atrodoties ārpus savas bioloģiskās ģimenes, arī iezīmē apvienoto nāciju organizācijas, Bērnu tiesību konvencijas 20. Pants. Ievērojot minēto konstatējums, ka minētais grozījums Bērnu tiesību aizsardzības likumā rada tiesību normu kolīziju starp viena līmeņa normatīvajiem aktiem. Bērnu tiesību aizsardzības likuma 1. Panta jaunais 18. Punkts un sociālo pakalpojumu un sociālās palīdzības likuma 4. Panta 4. Daļa. Nepieciešams novērst ne tikai to, ka termins ģimeniska vide tiek neatbilstīgi paplašināts attiecinot to arī uz bērna ģimeni, bet arī novērst to, ka divos juridiskā spēka ziņā vienāda līmeņa normatīvajos aktos tiek atšķirīgi skaidrots viens un tas pats termins. Ja vienā normatīvajā aktā sociālo pakalpojumu un sociālās palīdzības likumā termins jau ir ticis definēts, tad tā paša termina paplašinātāka definēšana citā normatīvā aktā bērnu tiesību aizsardzības likumā nav nec nepieciešama, nec arī atbilstoša. Papildus norādāms, ka termina ģimeniska vide skaidrojums bērnu tiesību aizsardzības likuma pirmajā pantā, kurā ietvērt atsaucu uz Latvijas Republikas satversmes 110. Pantu un civila likuma 35. Pantu, potenciāli var radīt sašaurinātāku ģimenes vides izpratni, ka tikai tāda vide ir uzskatāma par ģimenisku vidi, kurā ir noslēgta laulība, savienība starp vīrieti un sievieti, taču šāda definīcija izslēdz visas tādas vides, kurās par bērnu rūpējas viena persona. Tai skaitā izslēdz ģimenes, kurās aprūpētājs nav reģistrējis laulību. Turpinot par grozījumiem likuma 31. Pantā, īsumā par adopciju uz ārvalstīm, atbilstoši spēkā esošajam ārvalstu adopcijas normatīvajam regulējumam adopciju uz ārvalstīm pieļaujam, ja Latvijā nav iespējams nodrošināt adoptējumā bērna audzināšanu un pienācīgu aprūpi ģimenē un bāriņtiesa par to ir pieņēmusi attiecīgu lēmumu. Savukārt, lai bāriņtiesa varētu pieņemt attiecīgu lēmumu, tai nepieciešams saņemt pozitīvu ārvalstu adopcijas komisijas atzinumu par adopcijas uz ārvalstīm atbilstību bērna labākajām interesēm. Tādējādi ārvalstu adopcijas komisijas atzinumu pieprasīšana un sniegšana paredzētu pirms kompetentā bāriņtiesa pieņēmus lēmumu par to, vai pieļaujam adopciju uz ārvalstīm. Ievērojot minēto ārvalstu adopcijas komisija secinājumā nevar ietvert informāciju par adoptētājiem, jo šajā posmā, kad bāriņtiesa savas kompetences ietveros nav vēl pieņēmusi lēmumu par bērnu ārvalsts adopciju, labklājības ministrija nav tiesīga uzsākt bērnam adoptētāju meklēšanu. Tādējādi ārvalstu adopcijas komisijai atzinumu sniegšanas brīdī nav zināmi konkrēti adoptētāji. Tiklīdz ir sniegts pozitīvs ārvalstu adopcijas komisijas atzinums un bāriņtiesa pieņēmusi lēmumu, ka pieļaujama bērna adopcija uz ārvalstīm, bērns iegūst uz ārvalstīm adoptējama bērna status un ārvalsts adoptētājam ir iespējams saņemt informāciju par bērnu, lai uzsāktu bērna adopcijas procesu. Tālākās darbības un attiecīgi institūcija iesaistīta adopcijas procesu ietvaros nosaka spēkā esošie normatīvi akti,
kas regulē kārtību, kādā adoptējam bērnu uz ārvalstīm, kas neparedz turpmāk ārvalstu adopcijas komisijas iesaisti, adopcijas atbilstības adoptējama bērna interesēm izvērtēšana. Ievērojot minēto 2023. gada 20. aprīlī Saeimas galīgajā lasījumā atbalstītā redakcija Bērnu tiesību aizsardzības likuma 31. panta 3. daļā ir neatbilstoša, to praksē nebūs iespējams izpildīt, jo ārvalstu adopcijas komisijai uz atzinumu sniegšanas brīdi nebūs zināmi bērna adoptētāji un nebūs iespējams pārliecināties, vai adoptētāji ir laulātie Latvijas satversmes 110. Panta izpratnē. Vienlaiks, lai novērst iespējām kļūdai un normas interpretāciju, minētā panta daļa pilnveidojam, nosakot, ka bērnus var adoptēt personu vai laulātie Latvijas Republikas satversmes 110. Panta izpratnē. Komisijas vārdā aicina atbalstīt likuma projektu pirmajā lasījumā un noteikt tam steidzamību.